Labdien! Mani sauc Līga Leitāne. Esmu Nacionālās apvienības finanšu ministra kandidāte. Līdz šim mana darbība ir saistīta ar Latvijas Universitāti ekonomikas vadības fakultāti, kurā esmu pasniedzēja un pētniece. Diezgan daudz ir nācies laika pavadīt pētot ekonomiskos procesus, redzot problēmas un redzot, ka risinājums ir tepat tās blakus, tomēr tajā pat laikā ļoti tālu un tie netiek izpildīti. Kā savas prioritātes, par kurām iestāšos un par kurām cīnīšos, es uzskatu, ka ir jāizvirza nekustamā īpašuma nodokļa reforma. Nekustamā īpašuma nodokļa reformai ir jāiztenojas tādējādi, ka nekustamais īpašuma nodoklis tiek veidots no trīs komponentēm. Tas ir maksa par dzīvojamo platību, maksa par zemes katru kvadrātmetru, kā arī trešā komponente, kura iestājas tikai tajā brīdī, kad kadastrālā vērtība ir sasniegusi noteiktu vērtību, kas praktiski līdzinās ekskluzivitātes maksājuma komponentei. Kā otro savu prioritāti uzskatu cīņu un panākšanu, lai valsts ekonomika augtu un attīstītos. Valsts ekonomikas attīstība ir priekšnoteikums, lai valstī būtu pārtikuši un laimīgi cilvēki, lai tie tautieši, kuri ir aizbraukuši, gribētu atgriezties uz Latviju. Un tie, kas ir Latvijā, lai negribētu braukt prom. Un to sākotnēji ir jāpanāk ar tādiem paņēmieniem, kā palielinot neapliekamo minimumu, nosakot to vienādi visiem, vienkāršojot iedzīvotāju ienākuma nodokli, kas ir priekšnoteikums tam, lai mēs varam viegli, ērti administrēt, nesarežģījot procesus. Kā trešo prioritāti es izvirzu ticības atgūšanu valstī. Ir ārkārtīgi svarīgi, lai Latvijas iedzīvotāji atgrieztos ticībā valstī. Šī ticība ir nepieciešama, lai kopīgiem spēkiem mēs cīnītos ar ēnu ekonomiku, lai mēs gribētu celt kopā Latvijas valsti, lai mēs strādātu plecu pie pleca. Tieši šī iemesla dēļ mēs daudz esam Latvijā pazaudējuši. Daudzi ar skepsi skatās par to, kas būs rīt, ņemot vērā to, kas bija vakar. Ar savu darbību es vēlos panākt, lai finanšu resursi tiktu racionāli, pārdomāti, izmantoti. Kā savu personiski pirmo uzstādījumu, es uzskatu, ka mans darbs ir jāvelta tieši tam, lai atgūtu to, kas ir zaudēts, atgūtu ticību valstī. Ar savu darbu un savu rīcību es vēlos panākt, lai Latvijas iedzīvotāji būtu pārliecināti. Latvijas finanses ir drošās rokās un par viņām gādā ar saimniecisku pieeju.